Latvijas bankas ir izstrādājušas jaunākās paaudzes nozares pašregulācijas vadlīnijas Banku sociālā harta. Dokuments tapis pusgadu, un tajā iesaistīti vairāk nekā 200 dažādu nozaru eksperti. Banku sociālā harta izstrādāta, jo biznesa un tā filozofija ir pārvērtušies. Mainījusies arī banku loma. Tās vairs nav tikai finanšu institūcijas. Bankām ir būtiska loma sabiedrības izaugsmē un tautsaimniecības attīstībā. Mēs sapratām, ka šodienas aktuālā prasība ir tāda, ka cilvēkiem ir jāspēj to izlasīt, ieraudzīt to no savām kurpēm. Tam ir jābūt vienam, ērti pieejamam, labi uztvaramam un aktuālam dokumentam. Nozares pašregulācijas vadlīnijās noteikti labās prakses standarti par klienta tiesību ievērošanu, tāpat definētas arī specifiskākas vadlīnijas par sabalansētu un uz ilgtermiņa attīstību orientēta banku sektora darbību, biznesa ētiku un ilgtspējīgu biznesu. Dokumentā ir ietverta līdz šim nebijusi sadaļa – rokas grāmata klientiem labākai sadarbībai ar savu banku. Būtiskā novitāte, kura atkal mums liekas, ka ir kaut kas jauns un svaigs, ir šī apgrieztā skatījuma pieeja, ka reizē šī sociālā harta ir apņemšanās apjoms no banku puses, kā mēs veiksim ētisku, labu, pieklājīgu biznesu, jo savstarpējā uzticība var veidoties tikai appusēji, vienam otru iepazīstot, vienam ar otru runājoties un runājoties saprotamā valodā. Patērētājs ir tā kā nostādīts tādā ļoti svarīgā lomā. Bieži vien tie komersanti, viņi varbūt nezin ļoti sīki, kas tad viņam, kā viņam tieši jārīkojas un kas tad ir labi vai slikt viena banka domā tā, viena banka domā šādi. Tad šie te dod iespēju gan visiem vienoti saprast, ko tad mēs saprotam ar godīgu attieksmi pret klientu vai labu patērētāju informēšanu. Banku sociālā harta tiks iedzīvināta praksē, bet nākotnē pašregulācijas vadlīnijas tiks regulāri atvērtas pārskatīšanai un papildināšanai.